throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiks, galerijā. Tātad šī būs trešā epizode trešai sezonai. Un tātad šādienas plāns ir iet uzvarēt Ender Dragonu un arī kā nolīdzināt savu bāzi visu un arī kaut ko viņā uzcelt. Un jā, tātad es tūlīt tās atgriezīšos, tad, kad mēs visi dosimies meklēt Ender Dragonu. Un tad sveiki visiem skatītājiem visos YouTube kanālos, kuri skatās šo videoklipu. Šodien mēs esam sapulcējušies seši cilvēki laikam, jā. Mēs iesim uz End pasauli, cīnīsimies ar Čīziju. Un jā, manuprāt, būs diezgan labi, mēs iesim ar Ender Dragonu cīnīties. Bet jā, mums ir 18 Ender acis, tādēļ ceru, ka mums pietiks ar to. Jums pašiem ir kaut kādi bultas, loki, jo mums jā. Būs diezgan... Čīzī, kur aizgāja. Au. Labi, tad metam pirmo, Ender, aci, kur viņi lido. Violetais villiņķaks, ideāli. Ok, kāds? Ok, jāiet mums uz to pusi, it kā. Mm-hmm. Kur, sekojiet man. Sekojam, jā. Es tikai devoju aci. Aci malas. Man 17 acis vēl, tā kā tas viss kārtībā. Jau kurš pazudās. Vispār, starp citu, kurš varētu veidot kaut kādu fermu? Kurš varētu veidot kaut kādu fermu endā? Jā, mēs tā kā sejumu veidosim. Sejumu savu, ane. Kas ir domājam? Banānu fermu. Banānu fermu. Es arī nesapratu to. Banānu fermu. Gos. Ok, mums kaut kādā veidā jātiek. O, Gilly, kur ir ceļš? Re, kur ir ceļš? Kur jūs palikāt? Mēs ar noklipu izgājam caur kalnu. Zini, ķipa, aizēju uz koku farmu, es tad gaidīšu pie viena kalna. Ok, mēs vienkārši ejam jūs... Koku farmu augšā. Man likās pie portāla. Malo, kā mēs pie portāla varētu būt? Ok, tā. Jūs tik pārāk kādu neaiziet. Pagā, au, es nokritu. Ok, metam pa enderpērli. Vēl uz to pusi. Cik tur tālu būs jāiet? Vispār tās enderpērles var tikt, tā kā enderacis var iesprūst tajā kalnā. Es samācu. Viņas tā kā iznokritīs. Evo, sreko, redzi. Ok. Redzi, augšā redzi. Ja kas samācu to vēl enderās? Invisible. Kas? Viņš jau nefilmēs pareizi. mēs visi vēl esam, vai kāds jau atpakaļ? Es augšā. Es arī gaidu to. Mēs kā četri palikām. Mēs trīs, četri, pieci. Arī, ko viņi abi ir. Pagaidīsim viņu sam. Nekas. Vādējam. Nu, mēs jūs pagaidīsim. Tikā mēs tādi. Alba vīri. Jā. Kāpjam uz Everest. Reus, kur tu iet? Reus, to nodarēt enderpērlis, vai ne? Jei, man saplīts sēc. Nē, izčil, izčil. Labi, vienkārši tā metā. Nu, beidz! Nu, ko ar mocīt mani visu laiku? Ejam. Ejam. Es ceru, ka jums ēdienas pietiks, jo man ir vairāk apas. Man ir divi stāki, nu kā. Ok, šeit nodarētu feather falling, bet uzmanīt. Au! Es to paka nongbaka tur. Tartā varu. Es to iesu, es to. YOLO, lēciens ūdenī! Uuuu! Gan jau čīzīs nomirst. YOLO! Gan jau kāds dragons. Tas tik labi izstāst, ka jūs visi lēcat ūdenī. Lēcat ūdenī. Labi tā. Tad ejam šeit gar kalna malu kaut kur. Es jums nezinu, kur tas portāls varētu atrasties. Ceru, ka nebūs pāris tūkstošu bloku. O, nē, īstenībā pāris no spawn points nav baigi tālu. Tas ir ļoti rēt. Tik onies, kad spawn koordinātas neaizmirst. Es esmu kaut kāds 500 un 300. Jā, nu kas kādam būs jāmirst un tas būs čīzīgi. Pa kur atpazudu? Iegai iekšā vai? Šeit rekur vēl uz to pusi. Tad rāpjamies pa kalnu. Pa kalnu. Tā. Ok, man patīk šitie kalni baigi gludi tādi. Arī parāk debīli, kad jākāp viņiem virsā. Jā, nu ko tu gribēji amplified? Ok, norapsimies šeit lejā. Zin kāds visi iztās, visi tādi rindiņā skraina. Armijā bez mazvai. Ok, mēs vēl te visi esam labi. Enter. Jā, vienos saties. Es ceru, ka mēs arī esam tikt starp tiem kalniem, kas paņemšu to aci. Kaut kur turējam. Mums jātiek galvenais tādā klajākā vietā. Jā. Te var tikt? Jā, var. Jo. YOLO. Nē. Ok, es izdzīvoju. Labi, ka man ir Feather Falling 4. Jūs nemēģiniet tā likt, kā es. Izdīt, tu gadu. Būstojam viens. Būstojiet. Jā, būstojiet, man arī.
Sejam atpakaļ. Labi, Reus. Nu, beidz, paiet. Blečīzi. Ko jūs tur darat? Uz priekšu būstamies atpār. Nē, nu, tu man lavā gan esi. Nē, bet tā salīdzina 9-1 nāvis pārējo cilvēku. Jā, tev būs jāpasniedz medaļa čīzī, kad tu sasniegi 100 nāvis. O, govis. Au, paldies. Kā mēs ar misteri esam vieni, a, ne, reku jūs tur lajā. Es esam šito ūdeni, lai netiktu. Lai viņi netiktu, jā. Kā vēl uz to pusi, visu laiku uz to pusi, tā tad diezgan tālu gan jau būs. Jā, mēs jau cerēju, ka būs stūpja spauna. Zem spauna, tas būtu reāli. Ko lai daram šeit? Izveidojam kaut kādu ceļu, kam ir bloki. Man ir bloki, bet es nezinu, vai viņas jēga tērēt. Neko neredzu, es vispār par teikt, šā neredzu. Es lai zbraiknes. Čizjam jau helmet saplīs. Ah jā, tāpēc, ka mēs viens otram sitam. Lai būstot. Es tikai ceru, ka kāds mani... Endermaners pazūt un parāds atkaļ. Jā, tur Endermaners ir. Kur? Es līdzās aiziešiem pakaļ. Labi, es izvedēju tādu kā tiltu. Jūs redzat, kur es esmu apmēram? Jā, redzam. Mēs jau te visi esam. Mhm. Tad ir ļoti labi. Tad es vēl metīšu... Wow! Wow! O, arī kā apakaļ aizvēl. Es čīzējām ķīzējām salovis. Jau vēl ka vēl bija Tillager zombijs. Aizvedi tā, tad viņi kaut kur lajā. Plus 2 Ender Pearls. Kas man šauji? Mēs laikam atradām. Mēs kādām ir blēzēm. Iron Man viņš ir šeina. Iron Man viņš ir šito pusi aizlido uz leju. Paga, parādu. Nāc šeit. Vegas F5 uzspēc. Viņš ir šeina atlido. Jā, mēs esam jau gan īsti tajā vietā. Pagai turpinām. Ejam lajā. Tēlis to pusi. Ejam lajā. Kāpēc es veidoju to tiltu man jāpresa? O, nē. Vēl te lejā, pagas iedīšu, tūlīt nomirš tādā. Pus HP. Tev rūdini. Jā, nebūtu pārāk labi, ja mēs šeit nomirtu kaut kur. Pagā. Jā. Tā Ender Pearls. Ai, jums pēc tam tās acis būs? Es nesaprotu, kur tā Ender acis iet. Nu, es domāju, kad to portālu atredzētu. Jau, kur pazudu Ender acis? Viņi kaut kur iegrēt kalnā. Viņi kaut kur pagaidi, es aiziešu tādā. Es savācu. Ok, savācu. Man ir trīs kopā te. Tāds šitā te, un tad rekur, pagā. Jā, rekur noiet. Jā, mēs atradām, kaut kur šeit. Viss ir roku, mēs lejā. Bet pagā, aizsēsam šo ūdeni kaut vai arī šeit, vienkārši šeit, rekur. Tā esam katrs savēju. Jā. Vai te, jā, tiešām rakam katrs savu. Nē, saplēs savu pikeiks. Lāpstu. Un tas nav labi streetmine, bet nu, tas, kas labā ikar, tas ir pats vajag. Ok, šeit ir daudz iron, kuras tūt pievākšu. Man vienalga, es rokos par dienu blokam. Nā, bet lāps, nā. Au, kurš man iemauca? Es. Nu, cheesy, nopietnis tāds. Ora, kā jums lāps. Ieslēdza gaismu. Kas es esmu? Nekas viss kārtībā. Tas ir duraks. Duraks, vo. O, es atradu, jej, hu. Tie, kas ekur, jā, vienkārši šokoties uz leju. Kur redz man neikā. Kaut tas neiekristē labā. Ai, tas, ka šeit ir, wow, nē. Mēs aizmirstām torčus paņemt, to mēs aizmirstām. Man ir. Nu, braiknes. Aiziet. Liekam torčus. Liekam torčus. Izpētām pilnīgi visu šo pili. Jā, tur, kurš atradu būk to tur sūdu. Bibliotēka, tipa. Jā, bibliotēka. Jā, es arī atradu. Man Fortune 3 cirgus. Kā var būt uz cirvi Fortune 1? Man ir jēga Fortune uz cirvijām un tādām lietām. Es nemaltos, ka šeit ir čest kaut ko, jā, reku. Jā, tur vairāk čest, jā. Jā, reku, super. Paņemsim grāmatas noteikti. O, es atradu. Vispār, noskrinojumu koordināti, es vēl neeju iekšā. Ā, ja vajag vēl 12 Eye of Ender. Jau, bet tā pastāstīja 200 bloku no spawna aptuveni. Un te jau nav nesprak. Jā, Iron, cik tev Eye of Ender acis? Vajag 12. Man ir 4, es nejauču vienu tik tikko aizmetu pagaidu. Es vēl 2 dabūju. Man ir 1. Ok, Šādu 12. Es mēģinu jūs atrast, vai ir... Es varu pateikt koordināti. Nu? Tā, 312, 34 un 809. Ok, es mēģināšu to vietu apmēr. Būs tāds vēl, jā, saliks tās acu un neies. Ej, kur šeit blakus tajai bibliotēkai, kas te aizgāja? Es tur biju. Sejm, Reus un Dragon. Ej, raka šeit, kur šeit lejā. Sejm, Reus un Dragon. Vai, portāli jau atgad? Jā, kur viņš šeit ir. Es to sekoju čīzi, es ceru, ka tu zini, kur jāiet. Nā, raka, jā, es nezinu. Reus. Arī, ka jūs esam blakus izrokat ceļu, vai kur tas sāk? Jau 12 vajadzēs, jums saka 12. Kas šitā ir pa vietu?
Ah, tā ir tā biblioteka. Mēs esam tie biblioteka. Man ir 5. Kur mums iet no biblioteka? Vajā, laikam lejā, jā. Ah, rekur, šeit rekur ir. Jo, davai prepare. Labi, man ir 4 senderācijas. Man ir 5. Man 3. Liekam 1, 2, 3, 4. Es labāk kādam iedošu, citādi nofēlosim. Nē, kurš mēs iekšā. Liekam iekšā. Ā, var garīties, ka dažreiz nestrādā. Reus, malā, malā. Nē, šitās te pārstāvās. Tā, mums ir vēl 3 senderācijas. Divas. Ņemiet, divas. Kam ir divas? Aiziet. Nemet ārā, nemet ārā. Dragona lietas, es redzēju, man nav, man nav. Kurš grib papildēties? Kā jūs gatavi? Jā, vai? No. Kurš grib papildēties? 2, 1, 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 Ej, tu nos viss man nekā vairs nav atkal. Mīsti, nesāc raudāt galvenais. Okei, okay, sir, ko jūs te pateicat apmēram. Ej, nu nenāk, kad pie manis šeit. Okei, okay, labi, tā. Ej, es esmu šeit. Es nevarēšu tur iet vairs. Uzēsam tādu safe spot kaut kur. Ā, tur šeit. Mani pagrūdnis citus. Okay. Okay. Tāpēc, ka tu biji tāds... Īstenībā cheese jau vajadzēja pagarūt. Šeit es uzēju, au! Un es uzēju blokus, viņš viss izjauts. Es jauts, kas tur augšā. Labi, aiziet. Tikai ņemam visi ar lokiem šaujam. Man visi labi aicemi. Ar lokiem šaujam nostos. Es tak teicu no sākuma video, kad Dragons man tikai uzbruks. Man 2 HP palik. Jā, tu nepras. Okei. Mēģinam... Kam tā skaņa ir? Es nezinu. Kaut kad man saimam liekas. Au, au. Oh, fuck. Man Dragons. Uzmanoties, jā. Kādas koordinātas? Mēs nezinām. Es noskrīnoju koordinātas, ja kāds. Ir viens tornis iznīcināts. Jau, tīsmā baigi ātri mēs atradām. Nu jā, tas diezgan labi īstenībā. 4 cilvēki reizā vienu torni. Cik mēs vispār esam šeit? Vajadzēja būt tā, ka 5 mēs esam šeit. Mēs esam 8. Nē, es domāju, endā. O. Man šķiet, ka visi torņi jau ir iznesti. Ej, ko tu atļaujies? Nē, neesi. Ej, atnāciet šeit pie manis, redzi, kur es šeit. Ej, Dragon. Ko? Es šeit atradu ļoti dīvainu vietu portu. Pelija logo. Fuj, tam. Jā. Ej, uz to sev kājas. Fuck. Fuj, sorry. Ah, fuck. Okei, okay, tas ir, man šķiet, tur augšā. Ah, nē, es esmu līķis, man tikai 5 dzīvības un Endermans uzbrok, ej, pelīgi. Jo, vien man zītēmus dabūs. Divas. Rektori safe spot. Pagā, es šeit paslēpšos no atjaunošu dzīvi. Ej, kāds negrib palīdzēt, man uzbrūk, aizbrūk. Man ir strength potions. Oh, fuck, man arī uzbrūk. Ej, palīdz. Okei, man ir strength potions, es varu teikt ar vienu hit. Ej, palīdz Iron Manner, palīgā. Es ir, ir. Bo, ko man ir strength 2 un es ar sharpness 5 nenosiet ar vienu citienu Enderman? Es izglābu. Ej, tie visi charging pointi ir nosist. Jā, bet kur viņš ir, tas pats Ender Dragons? Es, ka viņš pisinās vidu. Es jūs neredzu. Ā, pie jums kaut kur? Es mēģinu skatīties, lai. Es neredzu reāli to dragu. Ā, re, kur pie sevis. Nē, ak, nē. Nē! Oho! GG. Vajadzēja mums visiem papilēt īstenībā tur kaut kur. Stulbi Enderman. Tagad kamēr mēs iksim atpakaļ, nē, es nomiru. Jā. Jau, bet kāds kopā? Ejam kopā. Iezveris strange potions. Jā. Te viss ir mantas izmētāts, neņemšu viņus. Tikai ekspīvāt. Viņi jau laimīgi vispār, es vispār visu pakās. Mēs nezinām okay. Koordinātas invisible. Nu, nav jēga mums, kā ideja jūs te baigi ilgi. Davai, vienkārši pliežam nost no visu. Es viņi ne... Ej, tur nos, man 3 HP. Bet reāli man tas puķis parādas, un vienkārši... Jā, bet man arī tas pats ir, es nezinu, kādēļ tā ir. Jūs šaujat reāli uz tukšu gaisu priekš manis. Tā, to līdz tas ir. Ah, Misteri arī šeit ir. Jā. Saka, man 3 HP atlikt ir tā pūta. Okei, viņš vispār kaut kur aizlidoja tālu. Paldies, viņam vispār HP vairs nav. Ups, jo, viņš ir gatavs. Gatavs? Jē, es redzu, es tikai redzu partikles, bet pašu pūķi neredzu. Un jā, tā tad Dragons nosas. Palīdzētu tev. Man šķiet, ka ja mēs nebūtu visi, tad mums būtu vēl grūtāk. Jā, tā varētu būt. Es pat netiku tur iekšā. Bet man patīk tas, ka tur es uzlieku tieku čestus un tas puķis iznīcina visu. kur tu esi, Dragon? Options. Es mystery. Ah, nāc, ir lajāts. Starp citu pie mobiem, man šķiet, ka var redzēt, kurš to Dragonu. Vai nevar šeit Ender Dragonu? Nē, šeit nevar.
Jo būtu labi uzzināt, kurš tieši nokiloja Ender Dragonu. Man ir viens Diamond Pickaxe Ancient, tāds ar Moonbreaking 2. Viņam ir Fortune 3. Tas ir manējais mūs. Man arī bija Sirius Fortune. Man nebija kā. Man nebija Fortune 3, ko šeit jauts. Amplified map nekārši sandesību skārā, jā. Kāpēc? Nā, viss. Tad bija man kalnēm jāspēja. Nu, tā vajag pierast tomēr. Un Izabula arī ir ticis ideāli. Jēj! Ok, es zinu, ka pāris lietas, kas ir man nav, sapsītu, man ir Iron būti, Feather Falling 3, kādam ir? Kādam bija? Daudzēm Ancient? Feather Falling 3 vienkārši, no jau visā citi ir. Antutī ir man. Ok, tas ir nolikšu pie tev. Man arī pazuda Feather Falling 4. Es uzlikšu vienkārši spawnā čestu, pašā centrā ar to pikeks. Ar kuru? Unbreaking 2. Okay. Tas varētu būt mans īstenībā. Man nav bija Fortune 1 Cirrus. Nā, bet tā, šitos lieku... A, nē, bāds viņu aizmirš. A, nē, pagā. Tā. Ej. Ā, čau, Dragon. Še. Čau. Un, jā, tā tad jūs tagad drīzumā redzēsiet, kā es taisīju savu bāzi, kā es varam visu... Nolīdzinu, kaut ko uzceļ. Un jā. Iesāk, nu, ar to portālu bija tā, ka... Nu, tur bija tā, ka mēs nofeiloju. Nu, nomirām, un jā. Bet nekas, bet jūs jau redzēsiet šī videoklipā, kā mēs novācam to tem dragonu. Un jā, tad tiksimies manā bāzē. Nu, ko skatītāji, tā tad es esmu savā īstajā bāzē. Un jā, tā tad jūs šeit redzēsiet... Pātrinājumu, šīs būs ļoti ātras, bet īstenībā es viņu darīšu ļoti ilgi. Tātad visu, pilnīgi ko jūs esat tem, tur tās lūtās mazliet uzgaidiet. Šitiem te redzat, viņš būs viss nolīdzināts. Jā, vienīgais pikēks man nav, bet to varbūt arī uztaisīšu. Jā, tad tiksimies pēc pātrinājuma.
noskatītājs, tā tad, jā, uz 4. Epizodi būs viss šitais kalns pilnībā nolīdzināts, jā, re, kā tā tad viss izstās, no tad arī šito būs palīdzināts, bet izstās, ka te jau, saka, jau interesantāk palikt, tie varēsim izdomāt, ko taisīt, jā. Cems, ka jums šī epizode patika, kā mēs gājām meklēt Ender Dragonu. Un jā, gada drīzumā arī būs vēl Blacklight epizodes, un arī citas, nu citas, ko jūs arī ieteiksiet. Un jā, jūs esat jauni, ja esam spēc subscribe, un arī like, un tad jā, tad tiksimies līdz nākošajai epizodei. Un, jā, tātad šā iztījās man bāze, un, atā!